jau varētu būt tā reize, kad kaut ko pie mums radīto pasaulē citu pazīst labāk, nekā mēs paši to esam pagūši iepazīt, runēt par Ginta Zilbaloža filmu, animācijas filmu Straume, kas šodien piedzīvos nacionālo pirmizrādi, lai gan jau FA festivāliem tā ir pamatīgi paspējis padzīvot. Jā, nu tā ir demonstrēta gan Kannu Kino Festivāla konkursa programmā, īpašais skaties, kā vienīgā animācijas filma, tā ir iegūs arī vairākas citas apbalvojumus, un nu, tā ir arī kļuvusi par Latvijas oficiālo pieteikumu ASV prestižajai balvai Oskaram. Jā, un par stāstu, kāds ir filmā, par filmas veiksmes stāstu, tūdaļ arī sarunāsimies plašāk ar filmas režisoru un arī producentu, viņi pie mums ir studijā. Labrīt! Mazos plūdiņus tādus uztaisījām, bet nu viss animēts tiešām droši pilnībā un iznirām atkal laukā. Nu, Straume, jā, kopā ar kaķēm. Mums pārņēma. Nedaudz pakolāmies. Jā, Matīs Kaža un Gins Zilbalodis arī pie mums šeit studijā, tā kā prieks jūs redzēt abus. Bet par to veiksmes stāstu tiešām domājot, es pieļauju, ka jūs abi esat kontemplējuši jau šos panākumus diezgan daudz. Bet kas tur īsti ir? Tas tā fiška, jā, atvainojos par slengu, jā, tas āķis. Kas publiku ir paņēmis tik plaši un tik pamatīgi? Ginta. Es domāju, ka dzīvnieki visiem patīk. Un tas, kad arī filmā nav dialoga, tas ir tas, kas noslēdz, man liekas, visā pasaulē. Tā filma nav jātulko. Un, man liekas, tas ir tāds piedzīvojums stāsts, kas ir tā kā, nu, gan bērniem, gan vecākiem, kas tā kā visus uzrunā. Varbūt par to saturisko līniju varbūt varētu nedaudz vairāk pastāstīt, jo skaidrs dzīvnieki vienmēr un visiem patīk, un tomēr stāsts ir vienmēr svarīgs, vai ne? Jā, nu tas ir personisks stāsts man pašam, jo šī ir pirmā reize, kad es veidoju filmu komandā. Un tāpat arī galvenais varons kaķis ir tāds tēls, kurš ir bijis neatkarīgs un tagad ir spiests sadarboties. Un, man liekas, tas ir svarīgi stāstīt personiskus stāstus un, man liekas, tas arī cilvēks uzrunā. Diezgan daudz, ka arī pārceļams uz cilvēku pasaules pieļauj. Tie individualisti, kas varbūt, nu es nezinu, sēž tīklā kaut kur un pēkšņi nonāk kaut kur tur, kur vajag vienā laiviņā kaut kur sadarboties ar cilvēkiem reāli. Un tur vajag atvērt citas maņas jau, ne? Jā, noteikti, bet šī filmas savukārt ir īpaša ar to, ka tur dzīvnieki netiek cilvēciskot. Proti dzīvnieki uzvedas kā dzīvnieki un arī runā savā dzīvnieku valodā, ņaud, brēts, ķerts un tā tālāk. Nav arī. Neviena vārda šajā filmā nav. Kā jūs to stāstu vispār kopumā uzbūvējāt un kā notika tas praktiskais darbs to tapināt? Viens autors, viens līdzautors. Un scenārijs droši vien tapis ir vārds pa vārdam kaut ko, teikums pa teikumam. Jā, nu tas bija ilgs process, 5 gadi, kamēr filmu pabeidzām. Un jā, daudzreiz pārrakstījām scenāriju, kamēr atradām to īsto versiju, bet... Tas arī ir tāds netipisks veids, kā veidot animāciju. Mēs nezīmējam kadrējumu, kā parasti to dara. Tad parasti filmu uzskicē 2D versijā, bet šoreiz mēs visu veidojām 3D, jo tas ir bija svarīgi tieši to kameras kustību izveidot, jo, man liekas, tieši šajā filmā tas ir kaut kas unikāls, jo tā kīnā valoda ir kaut kas tuvāks spēlfilmai, kur kamera ir... Tāda sajūta, ka tiešām kāds operators tur ir klāt tam kaķim un filmē viņu. Bet, Matīt, kā bez skicēšanas un bez teksta raksta scenāriju? Tas īstenībā bija no manas puses viss sarežģītākais darbs, tāpēc, ka jāpārliecina cilvēks ar to, kas ir uzrakstīts uz papīra, par to, kā tas strādās kino valodā. Un kā redzams ir, tomēr mums tas ir izdevies, un filma ir nonākusi līdz ne tikai kino ekrāniem Latvijā, bet arī visā pasaulē šo filmu demonstrēs. Kinoteātros, sakot, no ASV līdz Austrālijai, un tas ir tāds rets sasniegums Latvijas kino vēsturē. Tā kā mums ļoti liels prieks, ka tas, ko mēs tur uzrakstījām, ka tas šo te vairāku gadu laikā ir transformējies par kaut ko tādu, kas nes arī Latvijas vārdu pasaulē. Tā mēs atdzirdējām ASV, Austrālija, kur vēl filma dosies šodien, tā tad arī Latvijā pirmizrāda no rītdienas citos kinoteātros, bet kur tad vēl citur pasaulē tā tiks rādīt un kā tas vispār notiek, vai filma pati sev bruģē ceļu, nāk pie jums un interesēs un lūdz, lai varētu izrādīt, vai tomēr pašiem tomēr ir jāiet un jānest tā filma? Jā, nu, tas notika diezgan ātri, kad filma parādīja Kannās, tad bija liela rezonance, un gan arī tajā pašā festivālā arī visā pasaulē tika atrasti izplatītāji. Gan izvēl vieglāk būtu nosaukt, kur filma nerādīs, nevis kur rādīs, jo būs gan Ziemeļamerikā, gan arī visā Eiropā, Austrālijā, Āzijā. Un tiešām tie ir labi izplatītāji, kas ir pieredzējuši un rādījis plaši kinoteātros. Nebūs tāds viens atsevišķs seans, bet tiešām visā valstī. Tas ir varēni. Tad citu par Oskaru arī pieminējām, ka tur arī komisija, tad mums ir vietējā eksperta nolēmusi, ka
viennozīmīgi. Šo varam sūtīt kā starptautiskā tā žanra pārstāvi no Latvijas puses. Ko tas īsti nozīmē? Tagad tur ir jāstrādā uz to vai viss tagad gaidām jau nākamā gada februāris, marts? Gaidām balvu. Uz bumbalvu. Nu, mēs gaidām, bet tas ir milzīgs darbs, tāpēc, ka Oskarus nevēl te sauc par kampaņu. Tā ir vesela marketinga kampaņa, kuru veids ASV izplatītājs sadarbībā ar mums un citiem partneriem, ieguldot vairākus mēnešus darba, lai šie te balsotāji, kas ir ASV Kino akadēmija, pirmkārt noskatās filmu un izvēlas balsot tieši par mūsu filmu. Par mūsu filmu varēs balsot ne tikai starptautiskās filmas kategorijā, mēs pretendēsim arī uz labākās animācijas filmas kategoriju un citām kategorijām. Tā kā tur būs ko darīt mums, un arī mēs dosimies uz ASV, lai piedalītos šajā te Oskara kampaņā. Nu, viens galvenais darbiņš ir izdarīts un nodots skatītājiem, tad es saprotu, ka darba nemaz netrūks. Nu, lai izdodas, protams, arī tos Oskarus sasniegt, bet pat, ja nē, tad nu, skaists darbs ir tapis, un paldies, ka un, tas priecē. Mazo mīļo mūsu pašmāju, mazo tirdziņu arī uzrunā. Gan patiesībā jau tādu pasaules vērienu filmā, jo šķiet, ka šis tikai tā kā simbolisks un tā kā mītnes zemes atspēriens, bet visnotaļ arī liela diena. Paldies par interviju, lai straume plūst. Ja? Paldies. Es runājamies ar Gintu Zilbalodi un Matīvu Skažu. Viņi ir visi scenāristi, producenti, līdzautori, režisori. Un starptautiski atzīti, loloti. Jā, animācijas filmas Traumi, tātad pirms rādīju šodien.